piens, balts, putas, no spaiņa, padzerties. Švīksti metālā, astas vēzieni, arī švīkst. Es baidos, ka gove tūlīt pakakās, bet, kad nebaidos, nostrebjos sākumā putas un tikai tādu saldenu pienu, kurš ir tik silts kā govs sāns, paša sāda, gan jau, ka mūsējā asins. Tante Lidiju pienu caur mārlikāšu spaņņos, ielai kaķam, purina drīksnes no drānas, un te jau kā zvanu šūpodama dzin, un es balto sudrabā uz mellu pagrabu. Smagās durvis atgrūž ar plecu vaļā, vadātrīt spuldzīte, tumša dzintara gaisma. Itin kā gaišums arī varētu plaisāt. Klons žļarks dubļos, otrpus durēm drēgans, mitrenes krakšķi zem soļiem, grodos ūdens, šrakst. Tumš tur, brr, tanta spaini ar pienu melnumā paslīcina, sakustas, itin kā mēnesnīca. Akā, lai dziest, kā kūp. Kusties lēnāk, bērs. Rau, ieslīdēsi ūdeņos, apcirkņos, kur lopu bietas rāceņi, šļaugani, dubļi. Bet man bail tikai no tā, kas augšā. Virs galvas tumsas, ķekaros gulšņā, sikspārņi. Pietiek ar strauju kustību, lai spārneklis ieķēries matos pāterota par šausmām. Uzsien lakatu, uzsien tumsu pār vēju bužinātajiem matiem un piesargi acis. Virs manas galvas tupeņu lūka, pagraba augša, rudeņos pat taisno met kartfeļus, tālāk jumtiņš, un atnāk viens rudentiņš, un tad klāt zārciņš. Tante guļ jaunajā šaurībā un šķietami smaida. Starp viņas kārnajām miesām zārka malu un slīpo jumtu iespraucies rasnais muzikants. Sintezātors rauj vaļā, skaties, ceļiniek, tur augstu, gaisā. Klaiņā ziemelis klausīgais, pušķodams tantes seju ar uzvaras zīmi. Jo te nu, gods kam gods, viņi visi, sapucējušies, noraudājušies, ar puķēm, vainagiem, panteņiem, un arī sikspārmas pazemē visticamāk raud, grēznas pieklājības asaras tikko slauktajā pienā. Pak, pak, pak. Un pilmēnes iedzeltans sacenšas ar bālo spaņņa apli. Es pielikus lūpas pie cinkota metāla, putainā mūsām šo visu atceros, un medus pilno manas sirds, vai varbūt asaras, es tur pabiju, tante, atceries, ogu maizi ar medu un pienu, vaska drānu, kur sašņāpis nazas vai ragunu nagi. Atceros tavas rokas, ko saskrambāja smags darbs, asa zāle, dzīve. Tu vicini ar kamaru iesmērēto nabaga pannu. Nabaga pankok ar zapti ēdīs? Kā tad? Vai kulteni ar speķi? Tumšbruns cūkas sans glabājas kukunē uz āķi. Šādi. Sss. Tu ieej un nošņāp, šķēli kā kreveli. Nekas viegli neatāuk, to tu atminies? Neretinātas saknes, ne mati, nemaz nerunājot par kauliem. Atceros balto bimu ar melno ausi, ko tev aizliedz skatīties, un Brežņevu ar Andropovu, kuri mums sabojāja ne tikai vienu vakaru, bet arī jaunā gada svinības ar melnbaltām, translētām bērēm. Būkšķis, krīt zārks, sudraba bantīte apkārt mūsu sniega dienām. Kopā ar lauski dangā, koki kā pārmēra lieli burti taustās pelēkās debesīs. It kā gribētu atvērt vāku, dores vai lūku, un tad varēs aizsniegt ar roku. Tur, kur kāds nogrābstās. Gar zelta pušumiem lielajos ratos, laika melnītis kņūpus, dienu dzīparos sapinies, iečaukstas salmu cisas, vai tur augusts stiebriņos izšķab, varbūt auguste grozās no vieniem uz otriem, Jākopiņš snaigstās pēc kūjas. Lidija, tante, atminies to pasaku, ko tu man stāstīji?
Vienu un to pašu, vienmēr vienu un to, it kā miegā iesoļot drīkstētu tikai pa vienu ceļu, tajos vakaros, kad siena panta smaržo tavās dēlnās un čagas pielipušas uz skausta, princis neuzjāja stikla kalnā. Tante, tu taču aizmigus, tu guli! Velta tev bukņī, un tālāk? Ko tālāk? Tālāk jau 2. augusta turpina. Kas tālāk? Tālāk, vēl tālāk. Mām, runā, saki! Es uztrūkstos no miega un mēģinu atsaukt atmiņā to zilbi, caur kuru ieslīdēju miegā. Kas ir saldāks par medu? Miega upe. Zilbe. Kas Lidkalniņš upē. Man mēle ir sabojājusies skaņu plate vai sintezators, kuram elektrība tiek padot stingri pēc nopelniem. Mans pasakas nebeidzas bērns, tām ir tikai sākums. Bet tu, tante, guli, atpūties. Es jau tāpat zinu, jo atceros, vēl atceros. Ja ne visu, tad tevi, tante, tevi.